Sveiki, mums yra Jeep Grand Cherokee 2007, GATS 3 litrygais motors ar Mercedes atziniai. Viniam originalai yra 218 dzirgi, o 510 greizės momentas viniam jabūt. Mūsų viens nuo sadarbėjos partneriam atzinė savo mašinų parbaugintus jaudą stendą, sačipot, juo jau nuopirka mašiną čipotų, un, saka, nu grybų paskatytis, kas sunka, DPFC ir vieta, jo vinč pats ir mechanikis, parbaudė, turistutė, kokio remontė, DPFs ir vieta, sako, visi yra originalus. Chromi jaudai, jaudai 250, nuolas jiems failų, skatos, DPFs pilnai baigs programėtis, un flapytas, ieplodis kolektorikas ir ar jis programėtis, EGRs paliks, un liuoti tats nelėlis čips yra uzlaiks tai mašinai. Ypač neksuriai, sako, ką tau varbu, DPFs ir riekša, nu okei, okay, labi, un dažas kliūdas įslaikas. Mes panėmėm sasklaidzėm visu atpakal, sako, ne, labi, davai, įslaik visu atpakal, įstyrysės verbūtas verfiltrus, un brauksim, ta bus ok. Labi, mes įslaidzėm, minėm visu atpakal, sarakstėm atpakal, laikom už jaudą stendą, grėzam, 151 zirgs tikai, un 411 grėzės moments, un šnecel, neje, tups, kliūdų nemet, nu, neje, ta kavai. Ok, panėmėm įrakstėm savo čipotų failų, ar ir normal jaudas nebija. Kas tam sakam, nu, davai, įsprogramėjom to DPF-ų, lapytės, pustelam savo jaudų įraksimus, kad jis mes ką bus. Voilà, mašina uzreiz laisgai, 252 zirgai un 762 griežas moments. Nenormals labs rezultats. Šoka, kapėc tą ir, Mercedes dzinėjom, jie ieputės kolektoriam, flapytės nestrada, viņš dažreiz pat nemet kliūt. Un līdz ar to viņš ir limp mauda, viņš neja tā kā vajag. Tagad, šajā gadījumā mēs izprogramējam flapītas ieplūdes kolektorē, izprogramējam arī DPF filtru, bet kaut DPF filtrus ir iekšā, īpašnieks brauks savā servizā izņems viņu ārā. Un vēl labāk brauks. Tagad varam braukt, paskatīsies kādi rezultāti. Šobrīd mēs no pat moto prieka izmērījām divas reizes un paskatījumās salīdzinājām rezultātu. 252 un 251 zirgs spēks, tā kā viens zirgs. Turpu, nu mērījums attiecīgi, cik yra apgrieziņi turi. Viņam yra automāts karba, 5 ātrumi, mērīsim uz 4 ātrumā. Braucam, skatāmies, vēlreiz rezultāts. Ventilātru vai? Atkal 251,6 zirgs. Tā kā, trīs reizes izmērījām uz čipoto failā, tā kā trīs nanai 252, 250 un 251 zirgs spēks. Un griezes moments viņam tagad ir arī 750 griezes moments. Tad no 510 līdz 750 un ļoti labi tas motors iet. Džipai, Chrysleri un Mercedesi, viņam visiem stāv vienāds motors, tā kā visiem šitiem var sasniegt ļoti labus rezultātus ar labu jaudu. Paldies, tiekamies vēlāk, čau!